Raidījumu dalībnieku sludina Maiznīca Lielezers. Sveiki skatītāji! Ātris skrien laiks, ārā jau jūtamas pavasara vēsmas un esam jau nonākuši pie 4. Konkursa dziesmu karusels raidījuma. Šodien raidījumā dzirdēsim 8 skanīgus un krāsainus priekšnesumus. Mums vēl visiem priekšā 6 aizraujošas nedēļas, kurās dalībnieki sev pierādīs un beigās satiksies lielajā finālā. Finālā piedalīsies 3 dalībnieki no katras vecuma grupas, kuri būs saņēmuši vislielāko balsu skaitu no tevis skatītāju. Visi dalībnieki ir pelnījuši iespēju iekļūt lielajā finālā, tāpēc daudz nedomā un balso par savu izvēlēto priekšnesumu RTV mājaslapā. Tad klausāmies, vērtējam un veiksmi visiem! Šajā pupulsvētdienā ciemojamies Valmierā pie atraktīvām meitenēm no popgrupas Notiņas 6 un viņu vienmēr pozitīvās skolotājas Aigitas Goģes Lapiņas. Mani sauc Keita Putniņa. Mani sauc Anna Baiva Geda un mani sauc Līza Hasani un es dzīvoju Valmierā. Mani sauc Elīna Sijāta un es dzīvoju Valmierā. Mani sauc Sintija Daļecka un es dzīvoju Burtniekos. Mani sauc Keita Simona Mieza un es dzīvoju Burtniekos. Mani sauc Laura Niedra un es dzīvoju Murmuižā. Notiņas 6 ir ļoti dzīvespriecīgas. Es dziedu no 3 gadu vecuma un esmu piedalījusies dažādos konkursos. Meitenes centīgas. Viņām ļoti patīk dziedāt. Viņas ļoti prasa daudz un dikti visādus koncertus, uzstāšanās. Man visvairāk patīk dziedāšanā iesildīties. Man dziedāšanā patīk nākt uz mēģinājumiem un dziedāt divbalsību. Man dziedāšanā patīk nākt un dziedāt un satikt skolotāju. Es dziedu no 3 gadu vecuma, man dziedāšanā patīk dziedāt. Meitenes ir ļoti jautras. Parasti saka, kādi skolotāji tādi bērni. Vienu dienu Aigitiņa ļoti steidzās un nepamanīja, kad viņai bija saģērbusies kā tēls un viņai bija aste. Un viņa bagažniekā iespieda asti, un pa visu Valmieru viņa brauc, un viņai tā aste karājās pie bagažnieka. Kopā braucām ekskursijās, braucām uz Sārembu dziedāt. Mēs braucām ar kuģi uz vienu vietu, kur mēs piedalījāmies koncertā. Manas draudzenes lielais brālis, viņš, tad, kad es kāju vecāku, viņš pagriezās un teica, balīt var sākties. Tādi paši mums Notiņā 6 ir vecāki. Mēs kopā gan mācamies, gan kopā dziedam, gan kopā jautrojamies, taisam tusiņus. Parasti, kad mēs dziedam, Aigita stāv un muļķojas, lai mūs sasmīdinātu. Meitenes ir ļoti jautras, atraktīvas. Reizēm viņa stingra, bet reizēm arī ļoti jautra. Aigita parasti, kad mēs beidzam dziedāt, iedod mums saldumus. Piedalāmies ļoti, ļoti daudzos koncertos, konkursos. Aigita ir vislabākā skolotāja. Aigita ir visforšākā skolotāja. Aigita ir visjautrākā skolotāja. Vissmaidīgākā skolotāja. Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā. Stay.
Esam īslīcē, un kā vienmēr, lai arī kur mēs viesotos pie Nijoles Berezinas, viņa mūs sagaida ar interesantiem stāstiem un dziesmām. Šoreiz viņa kopā ar meitenēm no popgrupas Doremi. Sveiki, mēs esam popgrupa Do, Re, Mi, no populārās mūzikas izpildītāja studijas Aprīļa pilēni. Mani sauc Katrīne, mani sauc Diana un mani sauc Aleksandra. No sākuma mēs dziedājam tikai bērnu dziesmiņas. Mēs kopā dziedam jau 4 gadus un pēc nedēļas mums jau būs 5 gadu jubileja. Protams, ka piedalījāmies ļoti daudz pasākumus, kas rīkots ir kultūras namā, jā, Bauskas pilsētas svētkos, kantri festivāla. Mēs cenšamies izcelties uz skatuves ar mūsu tērpiem. Tērps mēs skicējam sev pašas, un katrai tas ir īpašs, jo mēs katrai esam īpaša personība. Protams, ka ļoti labi vecāki, jā, bez vecākiem tad nekas nesanāk. Kad vajag kaut ko tērpu sušu, tas būtība nedēļa laikā, jo kleits ir gatavas, jā, un mēs braucam un dziedām. Arī mums skatuves ir ievērojama horeogrāfija, to mēs arī domājam pašas. Mēs braucam uz daudz dažādiem konkursiem un koncertiem, kur ir Latvijā gan ārpus tās. Repertuārā ir ļoti dažādas dziesmas, mēs dziedam dažādām paudzēm. Piemēram, mēs dziedam vecākiem cilvēkiem, tad, protams, mēs dziedam viņu iemīļotās dziesmas, kas Bauskā ir, protams, zeltenā izskani, kā arī ceļu skaita rudenī. Tā pastāstīs, kā gurdums izgais citu rīt. Viss gurdums var jau izgājis citu rīt. Na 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 na. Mūsu skolotāja ir ļoti jauka un viņai ļoti labu humoru izjūtu. Tātad viens no interesantākajiem atgadījumiem, kas mums ir bijis ar mūsu popgrupu, mēs esam iedziedājuši mūziku Silta sirds, back vokālu. Mūsu Nijola vienmēr uzskaita mūsu plusus un mīnusus. Viņa spēja arī mūs kritizēt, un, protams, mēs pieņemam kritiku, jo, protams, visiem dziedātājiem ir nepieciešama kritika, lai zinātu, ko izlabot un kā turpināt savu izaugsmi. Pirms koncertiem viņa vienmēr mūs motivē tā, lai mēs varētu iegūt labākus rezultātus un arī dabūt kādu vietu. Mūsu grupas moto ir viens par visiem un visi par vienu. Atbalstam, lai mūsu Doremi tiktu finālā ar godu. Mēs esam studijas Aprīļa pilieni, popgrupa Do, Re, Mi. Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā. Escape, escape, and create the place in my own world. And I could be your favorite
gonna be sweet. Sweet escape, sweet escape. Woo-hoo. Tell me, boy, no, will that be sweet? If I could be sweet, be sweet, I'd only be a real bad girl, bad girl. And even mean for you to get hurt. So rebel, we can make it better. Tell me, boy, no, will that be sweet? Sweet escape, sweet escape. Woo-hoo. Esam Smiltenes novada Palsmanē, kur mūs pavasarīgi silti sagaida popgrupa Palsiņas 2 un viņu skolotāja Aiga Ķeistere. Mani sauc Enija, es dzīvoju Palsmanē. Mani sauc Laura un es dzīvoju Smiltenē. Mani sauc Laura un es dzīvoju Mēros. Mani sauc Elīze, es dzīvoju Palsmanē. Labdien, mani sauc Emīlija. Mani sauc Līta. Mani sauc Anna, es dzīvoju Palsmanē. Mani sauc Viktorija, es dzīvoju Mēros. Mani sauc Ester, es dzīvoju Grundzālē. Palsiņa ir laumiņa, kas atdzīvo upes Palsas krastus un sargā visus tos, kas dzīvo Palsas krastos. Man dziedāšanā ļoti patīk dziedāt. Ar Palsiņām strādāju pirmo gadu. Un ar lielajām Palsiņām, kuriem ir tātad 5-6. Es gribētu mācīt citiem dziedāt. Bērni ļoti talantīgi, ļoti vēlās, ļoti cenšās. Man patīk dziedāšanā ļoti kustības dziedāt. Talanti attīstās un šī skatuves pieredzīte viņiem arī ļoti daudz, varbūt arī kādreiz varbūt arī personības izaugsmē daudz dos. Un man arī patīk ļoti dziedāt un man patīk dziedāt tad no šokolā. Un ir liels tāds gribas spēks viņiem, un tas ir ļoti patīkami. Es mājās mācos daudz dziedāt, jo man patīk tādas dziesmas, man patīk meklē mani. Un bērni jūtās brīvāki, drošāki un atraisītāki. Tas viņiem varbūt arī vieglāk pašiem dzīvē būs. Man patīk tā dziesma Sulti stari saulītē, tad man patīk meklē man patīk šokolā, tad man patīk kustēties. Mēs darbojamies Palsmanas pirmskolas izglītības iestādē. Šeit ir ļoti mums labi. Aiga ir ļoti forša, viņa daudz foršas dziesmas mums māca. Man ļoti patīk Aiga smaids un kad Aiga ir laba, mīļa. Forša. Patīk, ka viņa māca daudz dziesmas. Šeit mēs tiešām jūtamies kā mājās, jo arī šeit bērniņi arī principā ir tie, kas arī apmeklē šo bērnu dārziņu. Mēs esam Palsiņas no Palsmanes! Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā.
Esam pie svilpastēm ogrē, kuras šādi tad pastrīdas, bet tas ir sīkums, jo mēs kopā pavadījām laiku ļoti draudzīgi, un tepat ir arī viņu jaukās skolotājas Ilze Miezere un Ināra Arbidāne. Mani sauc Dina, man ir 11 gadi un es esmu no Ogres. Mani sauc Sanija, man ir 11 gadi un es esmu no Ogres. Mani sauc Mērija, man ir 9 gadi un es esmu no Ogres. Mani sauc Lienīte, man ir 10 gadi. Mani sauc Patrīcija, man ir 10 gadi un es esmu no Ogres. Mani sauc Emīlija un man ir 11 gadi. Mani sauc Estere, man ir 10 gadi un es esmu no Ogres. Sveiki, mani sauc Martina. Mani sauc Tīna, man ir 10 gadi un es esmu no Ogres. Mani sauc Elizabete un man ir 9 gadi un es esmu no Ogres. Mani sauc Alisa, man ir 11 gadi. Mani sauc Lelde, man ir 10 gadi un es esmu no Suntažiem. Par šo grupu. Nu, jāsaka tā, ka šī ir mūsu viss sarežģītākā grupa. Nu, mēs neesam šausmīgi tur sadzīvojuši, šausmīgi labi, tāpēc, kad mums dažreiz ir strīdi. Varbūt dažreiz tie strīdi tikai tādēļ, ka mēs jau vienot tik ļoti ilgi pazīstam. Nu, riepšās jau esam vienot dažreiz. Mēs esam arī ļoti tajā pašā laikā arī draudzīga grupa. Un tā, kad mēs ejam turpināt stāst pa polī, mums bija pidžama ballīte, un kaut kā mēs arī dažreiz nesadzīvojam. Mums arī ļoti jautri, un mēs vienu otru ļoti atbalstam. Lielākā daļa meitenes mēs dziedam jau no 3-4 gadiem, un jau 7-8 gadus esam kopā. Viņas brauc no Ikšķilēs, no Suntažiem, no Ciemupes, no dažādām vietām, un tāpēc mums ar šo grupu ir visgrūtāk saplānot mēģinājumus. Bet, jā, mums, pēc, ka mēs braucam uz konkursiem visām ļoti jautri un nekad nav tā, kad mēs kādu atstājam malā. Man patīk tas, ka mēs tā kā, ļoti daudz piedalāmies konkursos un tā ir mūsu tā kā, nākotnes izaugsme. Piemēram, tā kā man ļoti patīk dziedāt un es pierādām, ka mums visām tā ir, ka mēs vēlamies to darīt. Viņas ir skaļas, viņas ir ellīgas. Jā, bet līdz ar to viņam ļoti interesanti strādāt. Tas gan. Jā. Tas ir jā, jo nekad nevar zināt, kā izvērtīsies mēģinājums. Mūsu dziedāšanas skolotāja ir Ilze, un viņa mūs piesaka ļoti daudz dažādos konkursos. Viņai ļoti patīk dalīties pieredzē, kādas viņai ir bijuši savu gadu, ka viņa mācījās. Un Ināra ir horeogrāfijas skolotāja, un viņai ļoti patīk iemācīt citiem bērniem dejot, un viņa pati ļoti skaisti dejo. Man skolotāja Ināra patīk ļoti, jo tagad es skatījos, kā lielās meitenes dejo, man tas likās neiespējami, kā viņas tur soļas. Un tagad, kad mēs paši to esam iemācījušās, tas liekas, tas tik ir tik viegli. Kāpēc es teicu, ka tas ir tik grūti? Arī konkursos, viens konkurs vai koncerts var būt pilnīgi garām, un nākamais ir, wow, viņa spridzina. Mūsu skolotājs vienkārši ir vislabākās, viņām ir daudz hobiju, viņas daudz ko mums iemāca, mums ir pieredze, viņas ir vienkārši vislabākās. Tā kā, jā, interesanta grupa, ar kurām ir interesanti strādāt. Nu, katrā ziņā tā ir grupa, kam ir vēl milzīgs potenciāls iekšā, un es domāju, ka viņas liels lietas darīs. Ināra un Ilze mums ir kā skolotājs, bet es visvēl meitenēm šeit, kad mēs esam daudz tuvākas nekā tikai skolotāji. Ja nekašķēsies. Jo nekašķēsies. Mēs esam svilpastes no Ogres. Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā.
Raidījumu dalībniekus lutina Maiznīca Lielezers. Pavisam mazus jūras zaķus braucam meklēt pie jūrā uz Carnikavu, kur viņus arī satiekam, kā arī viņu jauko skolotāju Kristiānu Skābārdi. Mani sauc Nikola, un es esmu no Lielastes. Mani sauc Elza, es esmu no Carnikava. Mani sauc Emīlija, un es esmu no Carnikavas. Mēs ar mazajiem zaķiem esam apmēram gadu jau pazīstam. Vispirms sākās ar to, ka viņas gribēja nākt dziedāt uz Carnikavas cāli. Man patīk dziedāt jūras zaķos. Man arī patīk dziedāt. Es gribētu dejot un dziedāt. Man gribētos būt skolas vadītājai. Un es viņas tā kā sagatavoju konkursam, un tā viņas arī palika pie manas. Es viņas ļoti iemīļoju, jo viņas visas ir ārkārtīgi atraisītas un artistiskas. Un ir gatavs nākt ar mani visādos dullos piedzīvojumos. Man patīk bērndārzā peldēt un iet karatē. Un uz konkursiem vadājām, man liekas, visu maiju un jūniju. Kristiāna ir ļoti mīļa, viņa ir mīļa un jauka. Un, protams, viņa jau ir liela pieredze uz skatuves, un tāpēc jau viņas arī man ir tik tālu tikušas. Tā kā... Es dziedu šokolādes dziesmu. Arī viņas, es domāju, būs muzikas skolā viens no labākajām mūziķēm, jo viņām ir tā labā prakse. Viņas nebaidās, viņas uzstājās droši, viņas ir ļoti, ļoti muzikālas. Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā. Cēsīs pie vokālās pedagoģes Judītes Vāveres satiekam divas muzikālas un skaistas meitenes – Noru un Nikiju, kuras ir no Priekuļiem un kuras ir izveidojušas kopīgu duetu. Mani sauc Nora Laurīte un es esmu no Priekuļiem. Mani sauc Nikija Krivāna un es esmu no Veselavas. Mēs dziedam kopā jau 9 gadus, jau no pirmās klases.
noteikti dziedāšanā visforšākais ir tas, ka tā kā, mēs kopā varam to darīt un attīstīt sevi. Nu, es dziedāju lietaslāsēs un mēs arī vienmēr, kad mēs braucam ar autobusu uz kādām, nezinu, futbola spēlēm vai tā, tad mēs vienmēr arī aizmugurē dziedam dziesmas un arī visi dzied ar mums līdzi, tā kā jā. Mums ar tiem piedzīvojumiem Nora dziedāja savulaik tādā lietuslāšu sastāvā, kurš saucās ašlāses. Nu, vispārīgi mums jau patīk tā Adele, tāpēc mēs arī izdomājam to dziesmu dziedāt. Jā, man šķiet, ka viņi arī ir tas, kas tā kā mūs iedusmo. Viņi ar viņiem kopā interesanti braukt. Viņi fantastiski dzied autobusā, viņi stāsta ļoti labus spoku stāstus. Judīte ir ļoti forša, tur, kur ir Judīte, tur nekad nav garlaicīga, un viņi vienmēr izdomā, kā priekšsums padarīt ļoti interesantus un jā, tādus skatāmus un klausāmus ļoti labi. Viņi māks savākties, un tas kuriozākais ir tas, kad pazaudējās ne jau bērni, bet pazaudējās pieauguši cilvēki. Un vienreiz bija tā, ka lietuslāsēm bija uzrīkotas Ziemassvētku, tā kā olimpiskās spēles, kur mēs braucām, un tad visi pa sniegu tur ārdījās, un jā. Ar īpašu strādāšanu, Niki, jūs esi redzējusi šad un tad, kad kaut kur pavīd, kad viņa ir dziedājusi kādos konkursos? Judīte ir super foršs cilvēks, un arī viņa ir iedvesma kā Adele. Viņa tā kā visur, kur es eju, kā viņa satiek, viņā mājo tāds dzīves priekš, un nu, viņa tiešām ir super jauka. Un prāmis aizbrauc ar bērniem un paliek pieaugušie malā. Tā mums ir! Niki, viņas abas divas ir ar ļoti īpašām balsīm. Mīlu tevi, viss būs kārtībā. Mēs esam Nora un Niki no Priekuļiem. Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā. We
this reminds me of when we were Esam Rīgā vokālajā studijā Noc pie ļoti dzīvespriecīgiem un muzikāliem pusaudžiem no popgrupas Pusnotis un viņu tikpat dzīvespriecīgā skolotāja Raimonda Bičus. Mani sauc Liene. Mani sauc Elīza. Mani sauc Dāta. Mani sauc Elīna. Mani sauc Jēkabs. Mani sauc Annija. Mani sauc Liene. Mani sauc Evelīna. Mani sauc Guna. Mani sauc Emīlija. Tad mūsu grupa Pusnotis ir ļoti radošu jauniešu lopums. Mēs kā Pusnotis mēs kopā dziedam 6 vai 7 gadus jau. Patīk šeit nākt dziedāt, jo te ir samērā jautri, tu var iemācīties daudz ko jaunu. Radoši bērni visās tajās izpausmēs, viņām ne tikai labi sanāk dziedāt, bet viņas ir ļoti labas dejotājas. Man patīk nākt, tāpēc, ka pēc skolas ir tā kā stress, un tu uz dziedāšanu atnāc, tu ar draugiem var nomierināties. Te ir ļoti interesanti, un man ļoti patīk dziedāt. Un visur, kur viņas darbojās kopā, visur tiek sasniegt ļoti labi rezultāti. Meitenes un puiši paliek drošāki. Vienbrīd bijām 2, tad mēs bijām 3, bet nu es esmu palicis vienīgais un mans patīk. Un ar katru gadu vien brīvāk jūtās. Rauds saprotoši. Raimunds ir super duper skolotājs. Viņš ir ļoti jauks pret mums. Dažreiz ļoti dusmīgs. bet viņš ir mūsu ģimenes tētis. Es Raimundu pazīstu tikai pusgadu un viņš ir jautrs cilvēks. Jauka humora izjūta. Viņam ir labi joki. Ļoti foršs skolotājs. Jautrs, smieklīgs. Jā. Dažs labs jau sāk jau sacerēt savas dziesmas. Un... Man liekas, ka mūsu tā kā, kopējā mīļākā grupa būtu Little Mix. I'll make you fall in love for a spell that can be broken. One drop should be enough. Boy, you belong to me. I got the recipe. Jau nākotni priekšā un lai tik viss notiekās un lai pēc iespējas vairāk turās kopā un tad arī viss notiksies. It's a spell that can be broken but keep you up all night. Boy, you belong to me. I got the recipe and it's called black magic. And it's called black magic. Mēs esam Pusnotis no studijas Nots. Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā. Papagailis, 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 papagailis,
Šīs dienas ceļojumu noslēdzam Rīgā, lokālajā studijā Rasa pie divām burvīgām māsām – Kērijas un Kortnijas, un viņu smaidīgās skolotājas Sindijas Tropas. Abas māsas apvienojušās lieliskā duetā Little Ladies. Mani sauc Kērija. Un mani sauc Kortnija. Man ir 9 gadi. Un man ir 5 gadi. Mēs esam no Rīgas. Mēs dziedām no septembra, tikai sākām dziedāt duetā. Es dziedu no 3 gadiem. Es dziedu no 2 gadiem. Mēs 1. septembrī uzstājāmies manā skolā kā duets. Duets Little Ladies. Tas ir māsu duets, kurā dzied Kērija un Kortnija. Mēs esam piedalījušies rudens spēlē, arī balsu pavēlnieka. Viņas ir kā solistes, piedalās daudz dažādos konkursos. Protams, Kērijai ir daudz lielāka konkursu bagāža. Mana mīļākā dziedātāja ir Greisa Vandervola. Un man ļoti patīk, kā viņa dzied, jo viņai tā kā ir ļoti smuka balss un viņa piedalās vairākos koncertos. Es ļoti gribētu viņai līdzināties. Man patīk Duns un Lauris Rēniks. Es gribētu būt ļoti slavena dziedātāja. Un teikšu diezgan labi panākumi viņai ir kā solistei. Protams, viena māsa dzied, otra māsa dzied. Kāpēc gan neuztaisīt duetu? Un es gribētu arī būt slavena dziedātāja. Mūsu skolotāja Sindija ir ļoti mīļa, ļoti laba. Un ļoti labi māca dziedāt. Un jūs ir tādas pošas mazas dāmas, tāpēc arī nosaukums Little Ladies. Mēs esam māsas Little Ladies un esam no Rīgas. Ja viņi ir tavi favorīti, tad balso RTV mājaslapā. Arī tad, ja neviens šodien zvaigznes neiedegs. Liksim tepat vien, kamēr ānas zemī seks. Un tumsā dejosim, debesīm ar vien tuvāk. Un kad pienāks rīts, paliksim te pat. Jo vēl viens rīts, vēl viena gara nakts. Yeah.
intelekts. Vēl viens rīts, vēl viena gada nakts. Kā karuselī, vēl viens vārds, vēl viena intelekts. Mūsu attiecības, vēl viens rīts, vēl viena gada nakts. Es domāšu par tevi. Es domāšu par tevi. Tu domāsi par mani. Ceturtais raidījums ir galā, un man jau ir savs šī raidījuma favorīts. Bet kā ir ar tevi, dārgais skatītāji? Dodies uz RTV mājaslapu, balso visu nedēļu līdz nākošajam raidījumam par savu favorītu un dod iespēju iekļūt lielajā finālā. Ja nepaspēji noskatīties visus priekšnesumus, tad to var izdarīt Dziesmu karuseles Facebook lapā. Un uz tikšanos jau 1. aprīlī nākamsvētdien 7:30 vakarā RTV kanālā.